Rīgas mazākajā galerijā, kas izveidota kā viens skatloks von Stricka villā, garām gājēji vai braucēji uzmanību tagad piesaista mākslinieces Annas Henriksonas personāla izstāde Es tevi nemīlu. Izstāde tika atklāta tieši mīlētāja dienā, un tajā atklājas pilmēnesis nakts meža atmosfēra, putnu un zvēru sarunas, gluži kā cilvēku izteiktās vai noklusētās domas. Un īpaši galerijā radīto instalāciju māksliniece veltījusi jautājumiem, kurus reizēm labāk paturēt pie sevis.